Neizpakotas kastes, ietīti mākslas darbi, iekārtošanas darbu puspabeigtības sajūta. It kā meistars uz brīdi izgājis, lai drīz atgrieztos un pagūtu izkārta bildes līdz izstādes atklāšanai. Šī telpa ir par to, kas notiekās tad, ja tu gribi uztaisīt kaut ko līdzīgu retrospekcijai, bet tas īsti nav izdevies. Man nebūtu nekas pretī, ja ir apmulsums un arī ir tāda neliela tomēr vilšanās, kad jā, rekā, tad viss kas tik daudz ir un ka varētu jau visu ko likt pie sienas un skatīties, bet nu, ka tas īsti nav noticies. Arņa Balčus retrospektīvajā personāla izstādē izstāde pēc izstādes Latvijas fotogrāfijas muzejā rindojas kastes ar uzrakstiem Zilupe, Amnēzija, Uzvaras parks. Tie visi ir viņa īstenotie fotoprojekti, kas izceļojušies pa pasauli, bet pašironija slēpjas apstāklī, ka māksliniekam nav laika sevi sistematizēt vai kontekstualizēt, līdz ar to par nozīmīgu izstādes elementu kļuvis telpas it kā haotiskais iekārtojums, kuratora un mākslinieka daļradas pētījuma neesamība. Šeit, piemēram, fotosērija Uzvaras parks, kas man ir gan izstādīta vairākās arī ārvalstīs, ir izdota arī fotogrāmata. Šeit bija fotosērija Amnēzija, kas patiesībā bija viens no tādiem maniem pirmajiem projektiem, kad es pievērsos vairāk jau Latvijas identitātei, kurā es mēģināju restaurēt dažādus rituālus, kas ir pazuduši no mūsu ikdienas pateicoties politiskajām pārmaiņām. Fotogrāfijas muzeja augšstāvā turpinās mākslinieka centrālā daļradas tēma par Latvijas identitāti, ko ievada personiskās dzīves artefakti. Šeit ir arī avīžu izgriezums pirms 40 gadiem, tenī dienā, kad es piedzimu, kurā bija raksts fotomēstra bagātā raža, kur ir izstāde pēc izstādes. Un pilnīgi kā joku varēja likt vēl klāt, un šajā dienā arī piedzima lieliskais fotomākslinieks Arnis Balčus. Šis darbs ir pietiekoši simbolisks un ļoti skaidrs sasaucās nu, droši vien gan ar sociālām problēmām, gan ar nabadzību, gan ar Eiropas Savienību. Un mana, protams, arī angļu valodā arī nozīmē šo te, nu, debešķīgo, kā saka, ēdienu, kas tiek pasniegta Latvijai. Tā kā izstāde pēc izstādes ir fotomākslinieka Arņa Balčus 40. Dzimšanas dienas atskaites punkts, tās plakāts ar kailo pašportretu liecina par mākslinieka atkailināšanos skatītāju priekšā. Aneta Lesīte, Harijs Katlaps, Latvijas televīzija.